Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt sliktāki braukšanas apstākļi valsts vidienē, tāpat arī daudz vietu Vidzemē un atsevišķi ceļa posmi Latgalē. Ceļi ir piesniguši, bet šis te sniegs, kas tur ir krājies gan vakar, gan šodien, sarūk un izveidojas arī ļoti bieza leduskārta. Turklāt uz šīs te leduskārtas veidojas arī ūdens. Un līdz ar to arī, protams, braukšanas apstākļi ir slikti. Un arī pārvietošanās apstākļi ir apgrūtināti gan šorīt, gan arī dienas laikā ar to jārēķinās. Rīts ir apmācies, dūmakains un pat laban nokrišņu koncentrējas valsts centrālajā daļā, tāpat arī Vidzemē un Latgalē. Gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē +5, +6, Kurzemes vidienē +2, +3. Valsts centrālajā daļā +1, +2 un valsts austrumos Vidzemē un Latgalē šobrīd gaisa temperatūras vārstās ap 0, līdz ar to uz autoceļiem arī tuvākajās minūtēs un stundās var veidoties apledojums. Valdošais mērens dienvidrietumvējš, kas piekrastē pastiprinājies brāzmās līdz 10-13 metriem sekundē. Arī dienā brāzmaināks vējš būs piekrastē, taču kopumā tas būs mērens un pūtīs no dienvidiem dienvidrietumiem. Dienā gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē +5, +6, Kurzemes vidienē +2, +3, līdzīgi arī valsts centrālajā daļā, Vidzemē un Latgalē no +1 līdz +2 grādiem. Dienā bieza mākoņu sega, vietām arī dūmaka un turklāt daudz viet arī nokrišņi, galvenokārt lietus veidā. Rīgā rīts ir apmācies, dūmakains, ik pa brīdim arī smidzina, šobrīd gaisa temperatūra +2 grādi, un līdzīgi tā saglabāsies arī dienas gaitā. Dienā mākoņu būs daudz un ik pa brīdim ir gaidāms arī smidzina. Редактор